Rīt Sabilē notiks sezonas labāko Kurzemes amatieru teātru iestudējumu skate, kurā tiks noteikti tie iestudējumi, kurus tālāk virzīs finālām gada izrāde 2012, kā arī dalībai šīs vasaras dziesmu un deju svētkos. 16. februārī Sabiles kultūras namā būs īsta teātra diena. No 10. rītā līdz pat 21.15 būs vērojams Kurzemes labāko teātru pērles, kuras novērtēt aicināts ik viens interesents. Dienu atklās Sabiles amatieru teātris ar izrādi 7. Bet pēc tam būs baudāmas tādas izrādes kā Liepas pie baznīcas, Īsa pamācība mīlēšanā, Snīgbaltīte un trīs ruksītes, Antons un Anna, bet dienu noslēgs Rudolfa Blaumiņa Jaunais gars. Kurzemes reģiona amatieru teātru iestudējumus Sabilē vērtēs režisori Armāns Ekštets un Valdis Lūriņš, kā arī Latvijas kultūras akadēmijas audiovizuālās un skatuves mākslas teorijas bakalaura apakšprogrammas 3. Kursa studente Ilze Lūka. Gada izrāde 2012 reģionālās skates notiek visā Latvijā februārī un martā, taču labākā aizvadītās sezonas amatieru teātru izrāde tiks noteikta 6. un 7. aprīlī Dailes teātrī Rīgā, kur nozares eksperti vērtēs reģionālo skašu veiksmīgākos iestudējumus.